Sveiki, skatītāji! Tieši tāpat kā pagājušās otrdienas raidījums, arī šis ir veltīts izstādes lauksaimniecības meža tehnika 2021 atskatam, kur no jau 30. reizi izstāžu kompleksā Rāmava tiekas uzņēmēji un saimnieki. Lai uzzinātu par nozares aktualitātēm, rastu idejas ražīgākam darbam un arī atpūstos. Šogad izstāde lauksaimniecības meža tehnika 2021 norisinājās no 30. septembra līdz 2. oktobrim. Izstāde Rāmavā tā ir iespēja, kur vienu vietu var noskatīt un novērtēt dažāda izmēra traktora tehniku dažādām vajadzībām, tehnoloģijas ražīgākam darbam, pakalpojumus dažādus, transportu darbam un atpūtai, konsultēties ar lauka atbalsta sertifikācijas testēšanas centra pārstāvjiem un citiem jomas speciālistiem. Novērtēt klātienē kogāzēju sacensības meža mašīnas darbībā, kā arī redzēt šķirnu strušu asociācijas veikumu, šķirnu strušus un lielopus. Jā, tā ir lieliska vieta, kur vienā vietā redzēt gan tehniskās lietas, gan tehnoloģijas, gan pakalpojumus un atpūsties. Izstādē norisinājās arī izglītojošā programma, un šogad daļa no tās veltīta Eiropas fondu programmai, jo, kā zināms, rudenī būs pieejams atbalsts lauku saimniecībām. Gan lauku atbalsta dienas zemkopības ministrija runā par tēmām par šo atbalsta programmu par pieejamu atbalstu lauku saimniekiem, kā arī tiek runāts par jauno elektronisko tehnikas katalogu, kurš tehniski tiek pastāstīts, kā tad tas būs, kā tehnika būs jāiegādājas, kas ir jāņem vērā gan pārdevējiem, gan arī saimniekiem pircējiem. Par to teiksim, lai tā, kad šis te Eiropas fondu kārta varās vaļā un būs iespēja pieteikties atbalstam, lai gan saimnieki, gan arī tehnikas tirgotāji zinātu, kā tad tieši kas kurā brīdī ir jādara. Arī uzrunātie izstādes apmeklētāji norādīja, ka šādas izstādes tiem ir ļoti noderīgas un sevišķi to uzsvēra uzņēmēji. Viennozīmīgi, ka vajadzīgs. Tā kā bez tās, teiksim, tā kaut kāda reāla taustām informācija grūti dabūt. Internetā var dabūt, bet nu, tas ir vizuāli, bet nevis dzīvē to aptaustīt un apstīt. Uz vietas komunicēt nianses kaut kādas, kas ir no praktiskās puses, teiksim, iegūstamas, nu, tas ir kā tā komunikācija ceļā tikai iegūstams. Izstādes ir ļoti labi šitās. Vienmēr katru gadu kaut ko mēs nu, paņemam no šīs te izstādes priekš sevis. Ne uzreiz, jā, mēs ir kontakti, jā, iedod kontaktus un pēc tam mēs zvanām, sarunājam un gūstam vēl kaut kādas idejas, ko vajadzētu priekš saimniecības. Tehniku redzējām, kādu it kā vajadzētu, ko it kā domājām. Nu, dzīvnieciņi bija smuki te arī, ko redzētu. Katru gadu braucat vai šodien? Katru gadu braucam, tas tā kā tāds rituāls atpūsties no ikdienas dzīves, izbraucam uz izstādi šitā. Un ko noderīgi izstādē var atrast ne tikai nozarē strādājošie, bet tik viens apmeklētājs. Nu, mēs braucām ar vienu mērķi jāņogas iepirkt, un to mēs arī izpildījām. Tā kā tehniku, nu, paskatījāmies, kā jau izstādē, par cik mēs neesam lauksaimnieki, bet tikai tādi rīdzinieki, kas piekop dārziņus. Tas arī ir viss, teiksim, paskatījām, papriecējām acis, ka ir iespējas saimniekiem. Man ļoti patika arī lopiņi, paskatīties, papriecēt acis. Ja kādam tomēr nav izdevies paspēt izstādi apmeklēt klātienē, tad informāciju par tajā piedāvāto iespējams atrast internetā. Arī pēc izstādes informācija par izstādi būs pieejama gan mūsu mājaslapā www.aml.rāmava.lv. Tur būs gan informācija par izstādes dalībniekiem, par eksponātiem, fotogrāfijas, kontakti, apraksti, kā arī visu semināru video ieraksti būs pieejami un visiem būs iespēja noskatīties šos seminārus un video ierakstus par pašu aktuālāko tēmu arī pēc izstādes sev vērtā laikā. Kopumā izstāžu kompleksā Rāmava tiek organizētas divas izstādes. Viena no tām ir tikko aizvadītā lauksaimniecības un meža tehnika, bet nākamā izstāde pavasars gaidām jau nākamā gada aprīlī. Līdz ar tumšo rudens diennakts laiku svarīgi domāt arī par savu drošību uz ceļa, tostarp pārvietojoties ar autotransportu. Nākamajā sižetā stāstīsim par uzņēmumu, kas plašā klāstā piedāvā autolampas, lai ceļš būtu gan pārredzamāks, gan drošāks. Api Motors ir autorezerves daļu tirgus līderis Baltijā, sadarbojas ar vairāk nekā 100 piegādātājiem pasaulē, un Latvijā jau stabili darbojas 20 gadus. Dibināts 1995. gadā, Latvijā viens no līderiem auto
un moto segmentā rezerves daļu tirgotājs, kas nodarbojas dažādās virzienos, un viens no virzieniem ir arī aksesuāru tirzniecība, teiksim tā, vai šādu dažādu specifisku lietu pārstāvs. Šobrīd AP Motors sezonas produkts ir lāzera LED lukturi. Lāzera LED lukturi, teiksim tā, vienā vārdā, kas būtu saprotams visiem, kas ir viens no tirgus līderiem. Gan kvalitātes, gan klāsta, gan risinājuma ziņā. Nu, protams, pieprasītākās ir vieglo transporta līdzekļu papildu lukturi, bet tās mode mainās vai vajadzības mainās, teiksim tā, viss ir pieprasīts, es teiktu. Lāzera LED piedāvājumu veido pamatā četras sērijas. Lineārā sērija, Evolution sērija, Triple R sērija, un tad ir darba ugunis, kas ir darba gaismas, kas ir domāts darba tehnikai, dažādi risinājumi. Jaunākie modeļi no Triple sērijas ar integrētu bāku uguni, kas ir salīdzinoši neredzēts produkts tirgū, kur apvienots viss vienā. Vairāk vai mazāk viņam katram ir savs kaut kāds specifiskāks pielietojums, dziļāks. Protams, viņi visi ir papildus tālās gaismas lukturi, kas ir būtiski saprast. Bet neatkarīgi no tā, viņiem ir savs pielietojums katram savs. Citam vajag kompaktu vietu, kādam vajag daudz apkārt gaismu visapturošu, kādam vajag orientētu gaismu. Nu, darba lukturis ir darba lukturis. Daudz izgaismotas zonas, liela jauda, ilgs mūžs. Un vai arī specifisks aprīkojums, visam, ar integrētu bāku uguni. Salīdzinoši jaunums tirgu, varbūt lukturu konstrukcija izskatās tādu pati kā šim lukturim, bet būtiskā atšķirība ir lukturis viens no vienīgajiem tirgu ar integrētu fotometrisko sensoru, kas attiecīgi atpazīst pretī braucošo vai apdzenamo objektu, attiecīgi mainot luktura apgaismojuma zonas, tad atslēdzot vienu vai otru pusi. Ir viens būtiskais bauslis vai likums, tātad ir 100 gaismas vienības, kas ir jāievēro pēc CSDD noteikumiem, bet pamatā visi lukturi ir legāli, kas ir būtiski daudzos gadījumos, jo klientiem ir nērti vai slinkums viņus montēt nost. Būtiskais, kas ir jāievēro, tas ir viņa pareizais slēgums. Līdzīgi kā šim eksemplāram, kam ir visi pilnībā legāli, tad papildu lukturi drīkst slēgties tikai kopā ar tālo gaismu. Ne vairāk kā papildus divi lukturi, tad kā šajiem modelī vai nu slēdzās papildus apakšējie lukturi vai papildus augšējie, bet nekādā gadījumā ne kopā. Nu, protams, jāievēro 100 gaismas vienību likumi. Šeit stāsts ir par jaunāko produktu, jaunāko sēriju. Sērija saucās Sentinel. Šie ir pirmie lukturi, kas ir ražotājiem Laser, ir apaļas formas. Pat nebaidītos teikt, droši vien viena no jaudīgākajiem legāliem lukturiem, kas ir mūsu klāstā. Izskatās lieliski un ļoti jaudīgi. Šie ir papildus tālās gaismas lukturi. Viņos ir 32 LED diodes iekšā. Jaudas parametrus es varbūt tagad niansēs neminēšu, bet ļoti jaudīgi. Pamats visam ir tās garantija, ko mēs piedāvājam tie 5, ko mēs nodrošinām tie 5 gadi. Tā ir produkta uzticamība, produkta kvalitāte. Jebkurš produkts, ko jūs no Laser pērkat vai redzat, viņš ir augstvērtīgākais, augsti kvalitatīvs izpildījums gan no drošības viedokļa, gan no sakarā ar mūsu klimatiskiem apstākļiem, ar mitrumu, visām saistītām lietām. Viss ir augstākajā tā līmenī. Nu, un, protams, ir tā klāsts pieejamība. Jā, tad mēs kā jau importieri nodrošinām mūsu klientiem, bet ir pieejamība. Mums ir liels apjoms ar produktiem šeit noliktavā Rīgā, tā kā viss ir ātri pieejams un arī jautājumi sarežģītie ir ātri izsināmi. Raidījuma turpinājumā ieskatīsimies apkuras katlu piedāvājumos, kā arī būs stāsts par lauksaimniecības tehniku. Ja līdz ar rudens sezonu vēl esat apkuras katlu meklējumos, tad mūsu sagatavotais sižets jums noteikti noderēs. Ofertā GL ir vienīgais autorizētais Hargesner pārstāvis Baltijas valstīs.
Šobrīd tātad, mūsu klāstā ir apkures katli, granulu, šķeldes un malkas, kā arī saules kolektori. Tad apkures katliem mums sākās ar jaudām no 6 kW līdz pat 2,5 MW. Mūsu klientu loks pilnīgi noteikti var būt sākot no privātu mājām, rindamājām līdz siltumu sniedzēju uzņēmumiem. Vai kā pieņemsim pašvaldības, ja, kā jau minēju, mums, mūsu klāstā ir apkuras katli līdz 2,5 MW. Tad jau mēs varam apkurināt, apsildīt jau nopietni, teiksim, pagastu bez problēmām. Mēs atrodamies pie apkuras katla Nano PK sērija, kam jauda ir sākot no 6 kW līdz 32 kW. Īpaši viņš ir ar to ar savu kompakto izmēru. Mums nepieciešams pieeja tikai no priekšs un no augšs. Tātad, respektīvi, mēs viņam ievietot nišā. Šis apkuras katls ir tik tīrs un tik kluss, ka jūs viņu varat ievietot pat koridori virtuvē, garažā un viņš jums netraucēs dzīvot. Tātad apkuras katls ir pilnībā automātisks, komforta līmenis. Mēs varam salīdzināt ar gāzes apkuras katlu. Iespējams integrēts sūkņu grupas. Šeit jūs redzat, ir kā izskatās dekamera, īpaši samata kurtave. Šeit jūs redzat siltumaini, tīrās viss automātiski. Pilnība, tad šī pusē mums ir dienas granulu tvertne. Granulas tiek iesūktas no lielākas tvertnes. Tvertne var būt gadam norma, 2 gadu norma, 3 gadu norma. Tvertne var būt atrasties ārpus mājas 20 metru attālumā un skatoties pēc apstākļiem arī pat tālāk. Ja? Pilnībā automātiski, tad vienīgais, kas jums būs jādara, būs pareizai jāiztukšo šī te pelntvertne. Un tas arī viss. Šis ir Eko HK sērijas apkuras katlis, kas ir šķeldas granula apkuras katlis. Šīs sērijas katli mums sākās no 20 kW līdz 330 kW, bet šķeldas apkuras katli mums ir pieejami līdz 2,5 MW. Pilnībā automātisks, viss iespējas kā granula apkuras katliem. Vienīgais, kas mums būs jādara, būs pareizē jāiztukšo pelnu, tvertne, šī te, kas notiks diezgan reti. Un pie nepieciešamības varam mēs uzstādīt pelnu tvertni līdz pat 300 litriem. Mēs atradāmies pie moduļu katlumājas, dzelzbetona konteineru risinājumi, kur mēs varam ievietot apkuras katlus, gan šķeldas apkuras katlus, granulu apkuru katlus. Tad šeit konkrēti mēs redzam, ka atrodas katlumājas daļa šeit, un šeit jau ir šķeldas tvertne. Atbrauc šķeldas automašīna, pilda šeit iekšā, transportieri tiek pavadīts augšā un šeit tiek jau izkliedēts. Uzpildam iespējas ir līdz pat 150 kubikmetriem šķeldas šādos risinājumos. Ideāls risinājums pašvaldībām, skolām, pat privātmājām. Uz šobrīd vēl gāzes cenas ir sēlušās jā, ļoti. Tad ar vienu mūsu risinājumu paliek ar vienu populārāku. Mūsu apkuras katli, vai Hārgasner ražotie apkuras katli, ir prēmium klase, augstākā kvalitāte. Tad ražotājs ir paredzējis, ka apkuras katli darbosies 20 un vairāk gadus. Tad, protams, ir jāievēro pareizi pieslēgumi, jā, ir jāveic apkopes ikgadējās un vispārējais, tad tas katls arī kalpos to, par cik apkuras katli tas ir ilgtermiņa ieguldījums. Tad, pirms mēs kaut ko pērkam, tad ir jāizvērtē, jāparēķina, kā tas atsaukties uz izmaksām ilgtermiņā. Mēs piedāvājam labāko lauksaimniecības tehniku. Tā par sevi saka firmas Vomer Agro pārstāvju. Atraktīvi un pamanāmi, nodrošinot ikdienā regulāru un operatīvu saziņu ar klientu.
Firma Bomer Agro piedāvā lauksaimniecības tehniku, rezerves daļas un to piegādi, kā arī tehnikas apkalpošanu. Tirgojam mēs kombainus graudu novākšanas, miglotājus, un kolēģis ir sfērā, kur tirgo mini traktorus un agregātus šiem traktoriem. Un tad tas pats, kas ir vēsturiski mūsu pirmais, ar ko mēs vispār esam sākuši, tas ir lauksaimniecības tehnikas rezerves daļas, gan oriģinālās, gan analogās, kā arī remontdarbi. Uz vietas mēs veicam bāzē lielos darbus, kas ir kārbas, motori. Tādas izbraukumā mehāniķi brauc veikt apkopes un visu pārējos sīkos remontdarbiņus. Un tad laikam ejot, redzot mūsu attieksmi pret darbu, kā mēs veicam, kā mēs izturamies pret klientiem, ka mums katrs klients ir svarīgs, kad mēs katru vakaru klientam nosūtam informāciju, kas ir izdarīts viņa tehnikai un viss. Uzrunāja mūs Rostelmaš, kā teikt, lielais dīleris, vai mēs nevēlamies kļūt par pārstāvi Latvijas valsts teritorijā. Nu, tad pagājušajā gadā mēs pirmo gadu bijām, mēs parādījām saimniekiem atkal to, kad ir atgriezies servis un detaļus ir Latvijā uz vietas, jo visi saimnieki apbraukā, jo teica, ka kombains labs, bet nav detaļas, nav servisa. Nu, šobrīd mūsdienās nekādu, tu pat zāles prāvēji nevar nopirkt, ja tev nav servises. Ja? Un tā kā kombains ir saimniekam nu, tas, kas visvairāk to naudu ienes, jo viņam tā raža ir jānovāc, par ko viņš saņems naudu un maksās alu, viņam ir jāstrādā kā pulksteni. Rostelmaš rūpnīciskie kombaini Lietuvā pēdējos 3-4 gadus ir top 1 pārdošanas ziņā kombaini, Vācijā tie ir top 3. Šogad jau esam arī top 3-niekā stabili Latvijā iesoļojuši, jo kombains ir, nu, ja mēs ņemam šo demo modeli tieši, viņš ir ar 22 patentiem, sākot ar kabīnu amortizāciju, beidzot ar vibro galdiem bunkuros, kas nevar nevienam citam kombainam būt. Degvielas patēriņš mums ir mazāks, darbu dara to pašu, zūdumi mums ir mazāki, un tas pats galvenais, es neatklāšu šobrīd cīparos, bet nu viņš ir uz pusi lētāks. Gan iesākumā nopirkšanā, gan pēc tam apkopēs un visās detaļās. Šis ir unikāls kombains, ko Latvijā mēs šobrīd Rostelmaš dīlers piedāvā vienīgais, pilnā kāpurķiežu sistēma. Ja mēs esam redzējuši lauksaimniecībā, arī mēs citiem modeļiem varam piedāvāt priekšējo riteņu vietā, kā ķēdes un pakaļējie ir parastie riteņi. Šeit ir 3 metru gara, 60 cm plata ķēde gumijas, visa sistēma. Nu, kā saka, kombains nav nogremdināms, viņš var kult purvos, ja kādās šobrīd bija situācija nokūlām, jābrauc liels gabals apkārt, priekšā cīrsma. Braucam pa cīrsmu mājās, nekas netraucē šim. Un, nu, kā jau minēju, šāda sistēma pagaidām nevienam no konkurentiem nav, mēs esam vienīgie, kas piedāvā pilnu kāpurķiežu sistēmu. Mūsu viens no patentiem ir, ka šai klasē mums ir vienīgajiem kabīnu uz amortizāciju. Plašākais stikls, 5 kvadrātmetri, ļoti viss pārredzams, un pa kabīņu skaņa decibilos ir mazāka nekā konkurentiem. Un tas lielākais patents, lai atvieglotu darbu, ja mums ir slapi graudi, viņi īsti nebirst ārā, jāiet ir bakstīt vēl kaut ko. Šeit mēs nospiežam pogu, mums sāk kratīties sienas, vibrēt un par šneku iziet visi graudi un kombainierim nav jāizkārt no kabīnes un viņš var turpināt mierīgi braukt tālāk. Ir sākot no 175 zirgi līdz 520 zirgi. Tā ir tā amplitūda. Mēs piemeklēsim atkarīgi no hektāriem, no vajadzībām kombainu. Tad ir vesels klāsts, kur var redzēt, tas ir mini traktori sākot no 25 zirgi līdz 75 zirgi. Ābolniekiem, piemājas dārziņiem, nu, visādām tādām lietām. Un arī uzreiz kolēģis piemeklē, viņš ne tikai pārdo traktoru, bet viņš arī piemeklē vajadzīgos agregātus. Sākot no frontālā iekrāvēja, beidzot ar kartupeļu stādām vai tādām lietām. Esam iegādājušies vairākas smagās mašīnas. Varam pārvadāt kombainus, lielgabarīta, kravas nestandarta, traktorus, vieglās mašīnas, esam attīstījuši savu loģistiku. Tā būtība ir tāda, ka zvana klients, izstāsta savu vainu, atsūta mums tehnisko pasi. Mans servisa vadītājs uztaisa tāmi provizorisko, tāmi tiek saskaņota, viss mūsu transports būs pakaļ, mēs atvedam uz šeieni, uz bāzi sataisam,
Viss, tāpēc katru vakaru ir tā atskaita, ko mēs esam izdarījuši, mēs katru detaļu saskaņojam, un tad traktors tiek nomazgāts un dodās atpakaļ pie klienta. Paldies, ka skatījāties raidījumu Veiksmes formulu un tiksimies jau atkal piekdien. Visu labu!